Diemžēl veselu gadu Marka Rotko mākslas centram Daugavpilī bija jāizdzīvo bez pasaules slavenā mākslinieka oriģināla darbiem. Gatavojoties mākslas centra 10. Jubilejas svinībām un jaunas oriģināla darba ekspozīcijas atklāšanai, izveidots neparasts mākslas projekts, kurā latviešu māksliniekiem uzticēts veidot Rotko darbu kopijas. Šis fakts, kad pie mums atkal atgriežas Marka Rotko oriģināla darbi, sasaucās arī ar šo ideju par to, cik nozīmīgi ir tomēr mākslas darba oriģināli, kādas sajūtas sniedz tieši mākslas darba eļas triepieni, smarža, mākslinieka ieliktās emocijas. Mākslas projekts Rotko Made in Latvija radies iedvesmojoties no Dailes teātra izrādes. Tas, ka šī izstāde atrodas šeit teātrī, un tas, protams, nav joks, tā ir nopietna māksla, bet tā tomēr ir refleksija par kaut ko. Tāpat kā teātris reflektē, mēs reflektējam par to, kā sabiedrība domā, ko jūt un tam līdzīgi. Tāpat arī mākslinieki reflektē. Sešiem latviešu gleznotājiem – Frančeskai Kirkei, Helēna Hendriksonei, Sandrai Strēlei, Aleksejam Naumovam, Kasparam Zariņam un Ritumam Ivanovam tika iedots viens Marka Rotko spilgta daļradas perioda darba digitāls attēls un uzdevums radīt kopiju vai savu interpretāciju. Tas vispār ir jebkuram māksliniekam veselīgi. Piebremzēt savu ego, atteikties no sevis un mēģināt iedziļināties otru mākslinieka. Tas, ko viņš gribēja pateikt. Mans mērķis bija taisīt tiešām kopiju, bet tas otrs darbs, kas ir blakus, es uztaisīju it kā savu variantu. Nu, šeit izpaudos es. Bija ļoti centīgs, godprātīgs, tādā nozīmē, ka es vēlējos vismazāk pielikt no sevis, jo tas skaistums te Rotko ir starp to, ka to it kā var uztaisīt jebkurš, bet patiesībā nevar. Un lūk, es centos panākt to maksimālo vienkāršību, kas arī Rotko bija svarīga, jo viņš gribēja, lai tā krāsa izstaro skaņu savā veidā un izstaro arī klusumu. Rotko ne tikai man un manai ģimenei, bet ļoti daudziem ir tāds brīvības simbols. Es viņu pirmo reizi redzēju dabā Ņujorkā 89. Gadā stāvēju kā pie altāra. 10 minūtes es pilnīgi identificējos ar lielo meisteru. Un pēc tam tomēr kaut ko papildināja no sevis. Ļoti interesants piedzīvojums. Izstāde Dailes teātrī būs aplūkojama līdz teātra sezonas beigām, bet pēc tam gleznas nonāks Marka Rotko mākslas centra kolekcijā Daugavpilī. Aneta Lesīte, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.